Re! Viss ēters ir te! Pandēmija daudzviet pasaulē izmainījusi gan pieprasījumu pēc darba rokām vairākās nozarēs, gan arī piedāvājumu, jo savu pakalpojumu attālināti tagad var sniegt darba devējiem iepriekš nesasniedzami darbinieki. Kā jaunajām tendencēm ir pielāgojušies personāla speciālisti, kuriem jāatrod kvalificēti, motivēti darbinieki un visbiežāk arī ar Covid certifikātu. Par aktualitātēm Latvijas darba tirgu mēs šorīt izstājāsim Latvijas personāla vadīšanas asociācijas valdes priekšsēdētāju Evu Selgu. Labrīt! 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 Pirms ievies obligātos certifikātus klātienes darbam, runāju par to, ka tie varētu mainīt darba tirgu. Kā jūs to saredzat no savas perspektīvas? Vai tiešām tā tas ir noticis, šīs prasības pēc certifikāta? Jā, protams, tā ir obligāta prasība. Un šobrīd jau darba intervijas viens no jautājumiem ir, vai jūs vēlaties strādāt attālināti, vai jūs nāksiet uz biroju. Un otrs svarīgais jautājums, vai jums ir vakcinācijas certifikāts. Ja? Jo tā ir obligāta prasība un to, protams, darba devēja ievēro. Bet, ja mēs lūgtu jūs paraksturot, vai tiešām tas tā jūtami ir mainījis darba tirgus struktūru pašreizējo? Visa šī situācija, visa pandēmijas situācija ir mainījusi mūsu darba vidi, attiecības, struktūru. Jā, pirms vēl pāris gadiem mēs par attālināto darbu runājām tikai atsevišķos gadījumos. Šobrīd attālinātais darbs mūsu dzīvē ir ienācis uz palikšanu. Un gan uzņēmumiem, gan vadītājiem ir jābūt gataviem vienlīdz profesionāli vadīt cilvēkus, kuri strādā attālināti, kuri strādā birojā, un kuri izvēlās šo hibrīdu modeli, kad es daļu darba esmu mājās un attālināti, un daļu darba esmu birojā. Tie ir ļoti nopietni izaicinājumi, kas prasa pavisam citas vadības prasmes, un tas tiešām ietekmēs gan savstarpējās attiecības, gan organizācijas kultūru, gan mūsu attieksmi, gan arī mūsu, teiksim, tādu sajūtu un atbildību pret darbu, jo mājās mūs īsti neviens nekontrolē, mums nav šis darba laiks, mēs darām, tad šis darbs ir vairāk uz rezultātu, uz šo savstarpējo uzticamību darba devējs vadītājs darbinieks, ja, lai par to, ka darbs tiks izpildīts un neviens mūs katru minūti nekontrolē, mums nav jāsēž pie sava darba galda no 9 līdz 18. Tās ir diezgan nopietnas pārmaiņas un tas prasa no darbiniekiem tādu iekšēju disciplinētību un savukārt no vadītājiem tādu spēju līdz galam uzticēties saviem darbiniekiem. Vai šīs pārmaiņas, kuras, kā jūs sakāt, piedzīvo darba tirgus kopumā un cilvēki noteikti arī individuāli, vai tas ir saistīts arī ar tādu straujāku amatu vai pozīciju maiņu? Šeit es vairāk velku uz to, ka ASV tā lielā atlaišanās vai tas great exodus, kā lieto šo terminu, masīvu atlūgumu vilnis, kad cilvēki pandēmijā izvēlējušies savu dzīvi, pārdomāt varbūt no netīkama darba atteikties un tādā zināmā mērā tāda liela tautu staigāšana notiek. Vai Latvijas personāla vidē, kas tāds arī līdzīgs manāms? Mums šīs tendences tādas nav. Jā, Amerikā un Kanādā arī diezgan daudz darbinieku tā rīkojās. Mums ir pavisam citas tendences. Mums vairāk cilvēki šobrīd turās pie esošā darba, kas viņiem ir. Bailēs, ka viņi varētu pazaudēt šo darbu, bailēs, ka atkal nāks kādi ierobežojumi, viņi varētu, nu, teiksim tā, netik labi pelnīt. Ja? Bet runājot tīri par tādu šo brīvību, ja? Jā, nu, ir cilvēki, kas pārdomā, kā man labāk dzīvot, kā man labāk strādāt, un tas ir tikai labi. Mums ir jādomā par to, lai mēs darbā gūstam prieku, lai mēs darām to, kas mūs tiešām interesē un patīk. Jā, ir iespēja strādāt attālināt, ir iespēja strādāt pat arī no citas valsts dažos uzņēmumos, ja? Bet jāatcerās, ka arī attālināt strādājot, tas ir darbs, tā nav atpūta. Un ja mēs aizbraucam uz Balī un domājam, jā, mēs tagad vairāk atpūtīsimies, mazāk strādāsim, droši vien, ka tas būs diezgan grūti. Jā, nu jāteic, kamēr vieniem attālinātais darbs sagādā zinām gandarījumu, citi sūdzās, ka patiesībā tā darba ir kļuvis vēl vairāk, jo nav tādas normālas brīži, kad pasaka visu stop, es tagad slēgšu ārā savu datoru, jo priekšnieks var piezvanīt jebkurā gandrīz vai dienas laikā un palūgt ātri izdarīt vēl to un to. Un nav šīs te pauzes, kā ir iepriekš bijis, kad tu aizēji satiec kolēģi, aprunājies, nu tāpat, ka tev kādas minūtes paiet, kad domas var atslēgt. Un līdz ar to, ko tas darba un arī savas
privātās dzīves līdzsvars lielā mērā daudziem, diemžēl, ir zudis. Vai Latvijā vispār ir tāds likumiskais rāmis, kas ļauj regulēt un kas šajā ziņā aizstāv darba ņēmējtiesības? Redziet, darba un privātās dzīves līdzsvars ne tikai ar attālināto darbu, bet arī vispār ar tehnoloģiju ienākšanu darba vidē. Tie ir mobīlie telefoni, dators un tā tālāk. Ir ļoti, ļoti šo robežu starp privāto dzīvi un darba dzīvi izpludinājis. Ja? Mēs varam darba e-pastu redzēt savā telefonā. Mēs visur esam pieejami. Protams, ka tas prasa no, gan no darba devēja, gan no darbinieka tādu savu iekšējo organizētību. Un ir jāpasaka arī šie spēles noteikumi. Ja? Gan darbiniekam, gan vadītājam. Vadītājs, protams, mēs esam ļoti dažādi. Mēs visi esam pilnīgi atšķirīgi divu vienām cilvēku. Nav. Katrs mēs strādājam tad, kad mēs esam visražīgākie. Bet tas nenozīmē, ja vadītājiem patīk strādāt naktīs, ka viņš var atļauties darbiniekam sūtīt ēpastu trijos naktī un tūliņ pat arī gaidīt atbildi. Ja? Protams, bet tā ir savstarpēja vienošanās par to. Ja es esmu produktīvāks naktī, es jums rakstīšu, bet tas nenozīmē, ka jums man uzreiz ir jāatbild. Man vienkārši tā ir vieglāk, lūdzu, neuztvariet to, kad es jūs terorizēju naktīs. Ja? Ir jāvienojās par šiem darba principiem, savstarpējās sadarbības principiem. Ja? Un katram no mums... Bet ja tā vienošanās neizdodas, un nu, darba devējs ir diktators, ir ārkārtīgi prasīgs, tur vispār neiet uz kompromisiem, ko darīt darbiniekam tādā situācijā? Nu, darbiniekam tad ir tiesības arī noteikt šīs savas personiskās robežas un teikt, ka tad man ir savs darba laiks no 9 līdz 18. Bet nu, šobrīd šis diktatoriskais stils attālinātā darbā galīgi nestrādā un vadītāji, kas pielieto šādu šo vadības stilu, diezgan, nu, diezgan sliktus rādītājus dabūs no saviem darbiniekiem. Nu tas man būs jāpasaka. Es zinu dažus cilvēkus, kuriem vispār neeksistē gandrīz vai vairāk privātā sfēra, jo pat darba devējs var mierīgi atrakstīt e-pastu 9:00 vakarā un kāds cits paralēlais darbinieks 11:00 vakarā, ka viņš ir nu pat saņēmis arī e-pastu no darba devēja, ka kaut kas nu tagad ir jādara. Jā, nu tas ir tas, ka jūs sakat par tām bailēm pazaudēt darbu. Jūs pieminējāt, vai tas ir racionāls un pamatots, kā īsti ir ar Latvijas situāciju. Vai tiešām tik grūti ir atrast kaut ko citu vai līdzvērtīgu vai alternatīvu vietā? Un galu galā ir daudz uzņēmēju, kuri saka, mums trūkst cilvēku. Jā, tas ir jautājums par to, ko mēs vēlamies atrast. Katram mums ir savas šīs gaidas no darba, ko mēs gribam darīt. Jā, ir jomas, kur trūkst darbinieki, tirdzniecība, IT joma, bet savukārt atkal, ja mēs runājam par to, par šīm bailēm, jā, mums ir vecuma diskriminācija Latvijā, tā tas ir, un to, par to mēs arī runājam pietiekoši skaļi. Mums tiek diskriminētas pārsvarā divas cilvēku grupas, tie ir jaunieši, kas ir tikko beiguši vidusskolu, bez pieredzes, kuri grib strādāt. Ļoti daudz darba devēja nevēlas viņus ņemt un mācīt, un otra šī grupa ir cilvēki 50+. Kuriem ir jau vairāk kā 50 gadu, un arī ir kā ir noteikti šī, nevis noteikti, bet ir tāda vēlme ņemt darbā jaunākus, ja, kaut gan tas ar laiku mazinās, bet mums ir jāsaprot, ka mums ir jāstrādā ar tiem cilvēkiem, kas mūsu valstī ir pieejami, mums nebūs nekāda milzu pienesumi no ārvalstīm, mums ir jāizmanto viss darba resursi, kas mums ir. Un cilvēki līdz ar to zinot šo diskrimināciju baidās, pazaudēt esošo darbu, zinot, ka iespējams, ka paskatīt, man arī, es arī strādāju ar studentiem un lasot dažādas lekcijas, ja, man pat vienā webinārā bija tāds joks, es visur izturu visus konkursus, bet līdz ko man lūdzu iesniegt pasi un ieskatās manā pasē, gandrīz vai sako atteikums, jo man ir 56 gadi, ja, nu tas ir joks, bet patiesībā tāds diezgan skumšs joks. Jā, nu tas nav joks, tā ir pavisam nopietna problēma. Ageisms nevienā izpausmē ne diskriminējot pārāk jaunus darbiniekus, ne jau darbinieks ar lielu dzīves pieredzi, tas vienkārši nav pieļaujams. Pavisam īsi, ir bijuši kādi strīdi, no tādi tiešām redzami iebildumi no darbiniekiem, kas strādā attālināti par to, ka viņi ir spiests mājās tērēt savus resursus. Nu, elektrība taču tagad vispār arvien dārgāka paliek, dators nolietojas, internets jāizmanto.
Jā, nu principā jau darba likumā jau arī ir noteikts, ka darba devējiem ir jānodrošina šis resurss. Ja? Līdz ar to resurs ir arī elektrība, resurs ir arī mūsu interneta pieslēgums un daļēji vai pilnībā ir jau darba devēja, kas arī interneta pieslēguma mājās nodrošina par elektrību. Es neesmu dzirdējis, bet iespējams, ka tagad arī tādu gadījumu varētu parādīties, jo resursi ir tas, ar ko mēs strādājam. Ja? Pārējot uz atālināto darbu, diezgan daudz uzņēmumu arī palīdzē darbiniekiem iekārtot darba vietas mājās, nu, ar piešķirot pabalstu, iegādājoties galdu, krēslu, nu, lai šī vide ir pietuvināta darbam, lai ir iespējams strādāt. Ja? Kā šis resurs, nu, mūsu darba devēja dara pietiekoši daudz, bet, protams, ir kur augt un ir kur vēl izmantot dažādas iespējas. Un tas arī viena lieta ir, kas definēts likumā, otra lieta, kāda vienošanos izdodas panākt konkrētam darbiniekam ar konkrēto darba devēju. Varbūt pāris vārdos šis gads būs izteikt citādāks nekā iepriekšējais, ko saka jūsu sajūta, pieredze, vai mēs sagaidīsim kaut kādas vēl krāsas pavērsienus? Es ļoti ceru, ka mēs iziesim no pandēmijas un turpināsim strādāt un būsim daudz ko iemācījušies, jo tieši strādājot ar digitālām lietām un izprotot un novērtējot to, cik svarīgi mums ir saskarsme un novērtējot kolēģus, ja, es ceru, ka mēs varēsim dzīvot brīvāk, izvēlēties to, kā mēs strādājam un gūt baudu no tā, ko mēs darām. Nu, ko saskarsme tiešām ir ļoti, ļoti svarīga, tieši tāpat kā spējas novilkt robežas un aizstāvēt savas tiesības gan darbiniekiem, gan darbdevējiem. Paldies liels par sarunu. Paldies. Lūk, tik tālu. Eva Selga, Latvijas personāla vadības asociācijas valsts.